Republikas laukums Armēnijas galvaspilsētas Erevānas centrā šovakar ir svētdienīgi mierīgs. Vēl gan man aizmugurē ir dažas policijas mašīnas ar baku gunīm. Tas tādēļ, ka vēl pirms dažām dienām šī vieta bija epicentrs plašiem nemieriem pret pašreizējā Armēnijas premjera Nikolā Pašinjāna valdību, kas tiek vainota bezobainā politikā, kas noveda pie Kalnu Karabahas zaudēšanas. Runājot ar armēņiem ielās, gan ir sajūta, ka viņi vīlušies nevien savā valdībā, bet arī savā nesenajā sabiedrotajā Krievijā. Proti Krievu miera uzturētāji tiek vainoti par bezdarbību un nekā nedarīšanu brīžos, kad bija jānovērš vardarbība Kalnu Karabahā. Krievija tagad tiek uzskatīta par nodevēju. Šajos kadros armēņu aktīvisti uzbrūk Krievijas vēstniecībai ar sarkanu krāsu. Šie puiši turpat pie vēstniecības izveidojuši arī ziedojumu punktu, kur vietējie iedzīvotāji ved dažādas noderīgas lietas, bet bēgļi no Karabahas tās saņem. Vieta nav izvēlēta nejauši, saka, lai Krievu diplomāti redzētu, kādas ir viņu bezdarbības sekas. Situācija ir sekojoša. Mēs uzticējām savu drošību un mieru Krieviem, Krievijas valdībai. Taču pēdējo incidentu laikā visi redzēja, ka Krievija mūs nodeva un pameta vienus pašus, un armēņi tika padzīti no savām teritorijām. Runājot ar armēņiem, daudzi no viņiem Azerbaidžānas rīcība pielīdzina genocīdam. Jāatgādina, Armēnijas vēsturē jau ir bijis Osmāņu impērijas īstenots genocīds 20. Gadsimta sākumā. Kādreizējais genocīda muzeja direktors, vēstures doktors Haiks Demojans atzīst, līdzības ar vēsturi patiešām ir. Tas, kas notika, tā ir perfekta etniskā tīrīšana, perfekta, protams, pēdiņās. Arī kara noziegumiem un genocīdam raksturīgās darbības, un to ir iespējams pierādīt, jo mums ir daudz pierādījumu gan vizuāli, gan izdzīvojušo liecības. Pirms šiem notikumiem jūs ļoti paļāvāties uz mieru uzturētājiem no Krievijas. Kā notikušais mainīs armēņu sabiedrības attieksmi pret Krieviju? Es varu droši apgalvot, ka sabiedrībā tagad lielākoties valda antikrievisks noskaņojums, gan viņu darbības, gan bezdarbības dēļ. Armēnijas galvaspilsētā daudziet aktīvisti izlīmējuši lūk šādas lapas, kurā armēniski teikts, kurš iekaros Karabahu, iekaros arī Erevānu. Un arī mūsu aptaujātais vēsturnieks neizslēdz iespēju, ka konflikts varētu iet plašumā, jo pasaules sabiedrības reakcija līdz šim nav liecinājusi par patiesu vēlmi apturēt Azerbaidžānu. Ļoti nevarīga reakcija no Eiropas politiķiem, ļoti maigi nosodījumi teksti no Eiropas parlamenta un Eiropas līderiem nozīmē, ka gāzes piegādes tiem ir svarīgākas nekā cilvēktiesības. Un taču neskatoties uz to visu, armēņu sabiedrība nākotnē raugās ar optimismu, jo kā viena no senākajām civilizācijām savā vairāk nekā 5000 gadu vēsturē saskārusies ar nevienu vienu lielu valsts uzbrukumu. Ģirds Zvirbulis, Māris Justs, Latvijas televīzija no Erevānas, Armēnijā.